Nodarbinātības valsts aģentūras ar Eiropas sociālā fonda atbalstu īstenotais pasākums darba praktizēšana ar stipendiju pašvaldībās noslēgsies šā gada beigās. Taču vērā ņemamas izmaiņas tā dēvēto simtlatnieku programmu gaida jau no 1. jūlija. Pirmā un svarīgākā ir stipendijas samazināšana no 100 latiem uz 80 latiem. Šīs izmaiņas galvenais iemesls ir tas, ka rindā gaidītāju skaits joprojām ir ļoti liels, lielāks nekā esošā finansējuma ietvaros ir iespējams sniegt atbalstu bezdarbniekiem, tāpēc, lai atlikušajā pusgadā būtu iespējams iesaistīt vairāk bezdarbniekus pasākumā, attiecīgi tika nedaudz samazināta šī stipendija. Otra lieta, kas pasākumu ietvaros tiks mainīta, vairāk attiecas jau uz pašvaldībām, un proti pašvaldībām tiks piemērots ierobežojums ātri nolietojumu inventāra iegādēm, paredzot, ka sākot no 2011. gada 1. septembra mēnesi uz vienu praktizēšanas vietu varēs iegādāties inventāru par summu, kas nepārsniedz 13 latus mēnesī. Ekonomiskās krīzes apstākļos simtlatnieku pasākums bijis ļoti nozīmīgs sociāls atbalsts bez darba palikušajiem cilvēkiem. Kopš pasākuma sākuma 2009. gadā tajā jau piedalījušies vairāk kā 100 000 bezdarbnieku. Lai arī 100 lati ir šķietami neliela summa, tomēr tā daudziem cilvēkiem ir bijis tas glābšanas riņķis, kurš šajos grūtajos laikos ļāvis izdzīvot nevienai ģimenei. Es esmu no Siguldas, man ir 52 gadi. Un es piedalos tajā projektā jau otro reizi. Un es pateikšu, ka tas projekts ļoti daudz dod. Tāpēc, ka pašlaik darbu grūti atrast, un tas dod izdzīvošanas naudu. Es un sieva, un katrs par 100, bet par dzīvokli iemaksā, par elektrību. Tas daudz nekas nepaliek. Tikai izdzīvošana. Un lai tas projekts turpinātos, tas būtu labi. Es esmu no Norumežiem. Es strādāju jau 3 nedēļas šajā 100 latu programmā. Darba nav, grūti ir iztikt, un tāpēc jāstrādā šī darbiņā, lai vismaz kaut kāda naudiņa ir. Simtlatnieku pasākumu izvērtējuši arī neatkarīgi eksperti, un viņu pētījumā secinātais rāda, ka šis pasākums Latvijai bijis ļoti vajadzīgs un nozīmīgs. Tā domā arī 94% ekspertu pētījumā aptaujāto mājsaimniecību. Un iztikas līdzekļi bez darba palikušajiem cilvēkiem nebūtu nav vienīgais ieguvums. Pateicoties iespējai strādāt, cilvēki nejūtās lieki un nevajadzīgi. Turklāt daudzi no pasākumā iesaistītajiem tieši projekta laikā atraduši pastāvīgu darbu. Pētījums liecina, ka turpat 5. daļai bezdarbnieku jau prakses laikā vai uzreiz pēc tās ir izdevies atrast pastāvīgu darbu. Dzīve pierādīja, ka darbā tiek iesaistīti arī cilvēki ar augstāko izglītību, jauni cilvēki, kas tikko beiguši augstskolu un strādā mūsu projektā. Strādājot mūsu projektā, pašvaldības darbinieki redz šo cilvēku pozitīvu attieksmi pret darbu un darba spējas, un viņi tiek paņemti patstāvīgā darbā. Ko es esmu novērojis, ka ir ļoti dažādi darba praktizētāji, un es pat izdalīju tādas vairākas kategorijas. Tātad sākam ar to labāko cilvēki, kas tiešām nevar atrast to darbu, bet viņi ir jau kvalificēti. Mums ir lieliski piemēri, kur veic iekštelpas remonta darbus skolās, kultūras namos, pašvaldības iestādēs. Viņi turpina meklēšanu, viņi sūta CV. Un ir ļoti patīkami, kad pēc tam mēs saņemam zvanus vai arī šajā darba praktizēšanas laikā atnāk pie mums uzraksta iesniegumu, jā, es esmu atradis patstāvīgu darbu, bet ziniet, ja gadījumā situācija mainās vai es drīkstēšu atgriezties, bet tas jau ir NVA kompetencē. Nākošā kategorija, tas otrs gals atkal, ka viņš nav ilgu laiku strādājis. Viņam nav nekādu iemaņu, un šeit ir jāsāk no paša sākuma. Šim darba praktizētājiem ir jāsaprot, kad uz darbu ir jāatnāk, ka viņam būs jāstrādā. Un viņam būs jāstrādā tas, ko darba vadītājs šajā dienā viņam ir šo darba uzdevumu ir iedevis. Un tad ir šis vidusslānis. Viņi ir strādājuši, un šajā brīdī viņi ir nonākuši šajā situācijā, kad viņiem nav darba. Un šis ir tas pārējais moments. Varbūt šis slānis arī, vai šie bezdarbnieki ir visvairāk pie mums,
Viņi ļoti cenšas, viņi ļoti apzinīgi pilda savus pienākumus. Un ir arī tādi bezdarbnieki, ja mēs zinām, ka mums projekts sākās 2009. Gadā, tad viņi atgriežas pie mums arī nākamajā gadā. Tātad mums ir jau strādājuši, jau otro reizi pie mums strādā šo darbu praktizēšanu. Siguldas novadā, līdzīgi kā visā Latvijā, simtlatnieku programmas dalībnieki galvenokārt veic maz kvalificētos darbus. Kopš projekta sākuma tieši pilsētas un pagastu sakopšanas darbos paveikts ļoti daudz, un arī paši bezdarbnieki saka, ka viņiem ir prieks ikdienā redzēt sava darba augļus. Man ļoti patīk iet pašai pēc tam paskatīties, cik ļoti sakopts viss un smuks ir. Un Sigulda jau tiešām smuki sakopts ir. Pašiem jau prieks par savu darbu. Mēs apkalpojam 7 pašvaldības, un šajā projektā darba praktizēšana Siguldas novada dome, tad Siguldas pašvaldība ir pati lielākā, kas ir šeit ņem dalību. Mums visvairāk izveidotas darba praktizēšanas vietas. Līdz šim laikam tās ir 500 vietas, un darbā ir iesaistīti gandrīz 650 cilvēki, jo notiek nomaiņas. Cilvēku aktivitāte ir ļoti liela. Neskatoties uz to, ka mēs esam ļoti tuvu Rīgai un varētu domāt, ka šeit ir daudz darba, diemžēl tā nav. Cilvēki ir bez darba un projekts ir ļoti aktuāls. Nu, kā jau mēs visi to zinām, šī gada beigās šis projekts tiek slēgts un tā vietā būs kāds cits projekts. Jā, un es domāju, ka cilvēki ir ļoti atsaucīgi un piedalās šajā projektā. Mums Siguldas novadā strādā 123 darba praktizētāji šodien, un tātad teritorijas sakopšanas darbi ir tie galvenie darbi. Sigulda turisma, kultūras, sporta pilsēta. Mums darba praktizētāji strādā arī mūsu pagastos, Moras pagastā, Alažas pagastā, Siguldas pagastā, ciematu teritorijas sakopšanā, apaugojuma novākšanā. Tad ir vesela virkne tādu cilvēku, kuriem jau ir izglītības līmenis pietiekami augsts. Un viņi mums veic tādus jau ne tik mazkvalificētus darbus, bet arī kvalificētus darbus iekštelpās. Mums ir dežuranti, apkopējs, palīgstrādnieki sociālajā aprūpes jomā. Un tas ir ļoti liels atspaids ne tikai pašvaldībai, bet arī biedrībām un nodibinājumiem, kas ir mūsu novada teritorijā. Jāmin, ka darba praktizēšanai pašvaldībās ar stipendiju no 1. jūlija tiek mainīts arī bezdarbnieku iesaistīšanās laiks. Stipendijāti vairs nestrādās visus 6 mēnešus, bet darba vietas tiek veidotas uz īsāku periodu. Katra mēneša sākumā ar darbības laiku līdz šī gada 30. novembrim. Piemēram, jūlijā veidojamās darba vietas uz 5 mēnešiem, bet septembrī uz 3 mēnešiem. Līdz projekta beigām paliek arvien mazāks laiks, un, kā zinām, šobrīd darba praktizēšanas vietas tiek veidotas uz 6 mēnešiem, un, lai būtu iespēja veidot darba praktizēšanas vietas arī šī gada otrajā pusē, tad pašvaldībām būs iespēja veidot īsākas praktizēšanas vietas, kuras darbosies līdz 2011. gada 30. novembrim. Tiesa gan šīm īsajām praktizēšanas vietām projekta ietvaros nav paredzēts finansējums ātri nolietojumu inventāru iegādēji, un tas ir arī loģiski, jo praktizēšanas vietas ir īsas, un attiecīgi šīs praktizēšanas vietas nodrošināšanai vajadzētu pietikt ar to inventāru, ko pašvaldības iegādājās uz šīm sākotnēji veidotajām garajām praktizēšanas vietām. Ekonomiskā situācija Latvijā joprojām ir smaga. Lai arī bezdarba līmenis Latvijā pašreiz samazinās stabilizācijas virzienā, bezdarbnieku skaits valstī joprojām ir augsts. Tāpēc pēc darba praktizēšanas pašvaldībās ar stipendiju programmas beigām jau tiek domāts par jauna pasākuma – algoto pagaidu sabiedrisko darbu uzsākšanu.